Jo. Esam atpakaļ. Esam atkal džūkstē. Šodien gan nav tāda baigi pateicīgā diena, lai staigātu. Tāds sniedziņš neliels, ko ar sveci iesmērēt detektoru, lai paprovētu moši, ka nelaps klāt. Biši besī, ka līp klāt. Nu, te redzēs, kādas sūdi šeit guļ. Gaņau lielē rubļa te nebūs. Tā, nu, staigām 10 minūtes. Haraldam ir pirmais VV2 atradums. Kolušeks no telts. Telts mietiņš. Alumīnija, jā. Bet tu kļēmas viņam tu nedabūsi, viņš ir sapūs galīgi. Jā, nu man pagaidām pečkas detaļas. Tā, nu, līdz tu kačājas. Laikam ir gāzmas, kas sadalīta. Tā, šādi atradumi no gāzbaka, tas zacaps. Tas no snuķa ir. Tur ir, jā, kur tur redz, 1937. Tā, redz, jā, tagad laikam redz. Tā, kaut kā dīvaina patrona atradām. Nezinu, kaut mednieku laikam. Ahuizin. Lai no kāds dāma pistoles. Jā, tu var vienkārši paņemt zobirs līdz uz mežu, un kad atrast, tad iztīrīt zobis. Jā. Nu jā, ejam jau. Jau apnika piet pa izcirtumu. Jo, nu, likās, zin kā, varbūt mazāk tur hujārīts ir, bet, nu, tur spļēt nevaru no mamā pastaigāt. Iznācām te pastaigu mežiņā. Un, ot, mosiņkas stobrs ar durkli izdāts. Bet paša stola nav. Nu, pats gailas un visa otra daļa. Es pat nezinu, kā viņš tā nokritis nostar. Bet durklis vesels. Vajag tāds interesants atradums. Pirmā reize, man liekas, tieši ot, tādā komplektācijā atroda. Bet, nu jā, laikam jau šitas laikam jāatstāja nākamajām paudzēm. Un tā. O. Haraldam izrakās. Tāds interesants. Žetons suņa. 1918. Tukums. Otrā pusē. Nē, nekā nav. Jā, vēsturiski. Kāds jau viņas kolekcionējas, es skatījies. Šeit tad viņas arī kāds pērk. Bet, nu, tas tāds interesants. Nebija redzējis parasti ūmeņa laika kaut kādi tie tur prastāki. Šis tāds smuks, diezgan es teiktu. Jā, nu man nekas īpaši nav. Pagaidām vairāk. Tā, pēc ilgiem centēniem kaut ko te izsist. Kaut kas bišķi izkrit ārā. Bet, nu, galīgi dirsā štīks vāds. Bet, nu, vismaz ar bakelītu. Galīgi aizgājis. Bet, nu, nu jā. Jā, savāds ir. Nevar šitādus atstāt. Kā tā? Alis, ja tu kaut kāpēju gali izkrit. Ai, nezinu. Iespējams, pēdējais video, ja nebūs atšuts, tev redzēs. Tā, blakus bedrē. Jau, kaut kas jau interesantāk ir. Ar visām nožinām štiks. Šodien kaut kā gan krievu štiks, bet nu bakelīts. Šitam jābūt normālam. Vajadzēs padauzīt vēlāk. Noņemt tās nožinas. Nu, principā začuts šodienai. Bļaģ, jau tumši jau zai balsa, nahuj, te nihuja nav. Bļaģ, un tieši, kur mēs jau 100 reiz nogājām, tāpēc, ka krūmos jau bija jāielien. Tad ir jā. Labi. Tā, nu. Jā, tad makšķers paliek tumšs. Botiņās nav baigi labi. Tā, nu, Alisē ir gāzmaskas. Brīnami. Divkupēka. 39. Gada. Un kaut kāds pats... 42? 42. Nā, 42. Ai. Pats svečniks kaut kāds. Nezinu. Nu, jā. Cvetmets no gāzmaskas. Tā ir dzelzs krusts. Gandrīz nav pabeigts vienkārši. Šitas ir no kaut kāda, man liekas, par noskas vai es nerēda. Nu jā, un tie štiki, ka nodauzīja nost. Nu, viņš tāds normāls iztās paģot. Notīrīsies. Nu, šitas, jā, šito es aināram atdošu.
šis man nedēļ. Kaut kā tā. Nu, vēl es maz kaut ko sanācu izrakt. Nav galīgs atsos. Tā kā tā, labi. Gaņau. Šajā videā būs arī varbūt nākamais raciens. Nu, ja nebūs, tad nākamajā racienā es atsūkāju. Kaut kā tā. Labrīt. Arī nākamā diena esam atpakaļ Džūkstē. Jā, mēs sadalījāmies statnos līdz tā štiku vietai. Valts arī šodien līdz ir. Viņš rakšot bunkuru ārā. Nezinu, viņš gan jau kaut ko piefilmēs arī. Bet nu, jā, man tā kā plāns ir ar Zvētku uztaisīt, pameklēt kaut kādas no stūrīšas, kur nav neviens pabijis. Vai ir palaidis garām šo to, tā kā šeit. Un, nu, gan jau es aiziešu līdz viņai vēlāk. Kaut kā tā, pagaidām intro ir. Un tā, nu, ja jau šo redzat, tad kaut kas būs. Tā, nu, pirmais, kaut cik interesantais atradums. Nu, nekas jau dišs nav, bet tā gribēja parādīt. Jā, tubačka, vācu. Otrā kara blindāžiņā, tā uz maliņas. Bet ir nīveja. Nu, davai, o, jā, nīveja. Redzams, zahna pasta kaut kāds. Tur tur neizlasīt baigi, bet zahna pasta ir. Žāk, ka sapista. Viņa laba tāda diezgan. Es pat viņu paņemtu, ja viņa nebūtu sapista. Bet neņemšu. Jāskatās. Laikam mazāk staigāts ir. Ej, tu saprati. Jā, tie lūk, mēs brīnamies par šo te priekšmetu, jā. Klop. Tas ir klop, tur ir viens, kas tur iekšā nav nejausmas. Lūk, jā, nu tad reku vēl ir brīnami. Iznāca no vienas bedrītes. Nu tā, lūk. Ko te raku, tad viņš gāja un uzgāja uz vienu teltsmietiņu, tie izraka jau trīs, diemžēl dzels, bet teltsmietiņi, tas ir baigi interesanti, trešais jau, bet nu tur pīkst vēl, tā kā es domāju, ka tur vēl būs, kaut kur. Tās pārbaudīšu. Tur bija tie trīs mietiņi. Es pirmīt izraku. Redz, kur... Kruspīn vēl, čupiņā. Vēl trīs gabali. Kruču pilns seši gabali. Tāds noslēpjas savu telti un aizmirs. Blīt, vēl nolien. Trīs, četri. Un te vēl divi salipuši. Kopā. Seši gabali. Šis tāds normālākais izskatās. Nu, tādi. Jā. Rādās, ka tie kolšoki ir nevis seši, bet esam čupu. Kraču vēl viņi tur nāk ārā. Viens, divi, trīs. Šis tas vēl savādāks kaut kāds. Te ir četri un pieci. Seši. Septiņi, astoņi, deviņi, desmit. 11, jau 12 iznākuši. Un vēl šī tāds interesants kolšoks. Tas izskatās kaut kādiem sakarniekiem varētu. Nezinu. Bet nu jā, tur vēl nāk kāda. Tur nekur var redzēt, ka tur vēl ir nekur. Vēl. Šitie te. Vēl bija. Vēl bija. Vēl ir. Ai, nu, vairāk. Jā, pīkšķina. Jā, ir beidzies. Es, diemžēl, šodien atsūkās, bet Haralds gan šodien izcēlās. Nu jā, tad te ir, šis ir Valta. Es nezinu, ko viņš darīs tiem dzelzs kolušakiem, laikiem uz festivāliem brauks vasarā. Telts mietiņas, nu jā. Tā kā,
Nezinu. Kruču, ja kāds, papis man bija divi. Ja kāds grib nopirkt, tad, tad Valtam ir. Jā, tu kaut kāds cirkulis vēl. Hui zinu. Man liekas, tas mērs un mērkā. Nu, tāds saguris jau, jā. Jā, dzīve redzējums. Tā, nu jā, tas ritens, ko es kaut kur biju mēs, bet Valtas bez ir izdomājis viņu atvilkt līdz šajienē. Nu jā, štiku reku dabūja ārā no, no, no noždām. Viņš iztās, nu viņš būs ahujēnīs, es domāju. Viņš būs labs. Jā, šitās tu piefilmē tos sūdz? Nē, kāpēc tev atsūtīt, kur bija? Jā, nu, nu jā, šitie brīnumi. Klop. Atais vaļā, viņam priekš. Atais vaļā. Kaut kāds, kas tur ir? Tā kā lampiņa. Viņš bija dziļa, tā kā lampiņa. Izsita zārpus. Vai tur... Mušku tur kaut kāds... Klop. Mušku tur tā ir kaut kāda ampula tur iekšā. Vot es arī īstenībā iedomājos par ampulu. Kā? Nu, ko es viņu jāpagoglē? Mušku sprākstīju. Nu jā, tā ir cvetmets un cīrus. Jā, kolušeks, bet tas ir no vakardienas. Un tās kastas ar lozenķiņicām, ble. Pirmo reizi redzu kaut ko tādu. Huļi viņš vispār piegādāja. Tas nekādas gāzes uzbrukuma nebija. To jau nevarēja zināt. Nē, nu jā, bet ble, tik daudz. Kuriem viņas vajag? Bet nu jā, ble. Nu, huļi zinu, cik viņas tur labas būs tajās kastēs. Es jau piesakos uz kaut kādām dažām. Ir, jā. Tagad, nu, bet viņas normālas, viņas nomizgāsies, viņas ir čokās. Viņas jau tagad sasalušas ir. Viņas ņems un viss papīri aizies pa dirsi. Es to reku redzēt. Redzēt, viņš smuks, jā. Ritīgi smuks. Jā, nu jā, nē, nu plasmasam jau it kā baigi nekas nevar notikt. Ā, rekur gadiņu arī var. Jā, nu jā. 40. Gads. 40. Pats starts. Nu, nostīt. Kā tā? Nu, diemžēl es atradu. Es biju sapistu. Man kabatā kaut kāda kaņīna ir. Tas viss. Kaut kā tā. Nu, labi. Skatīsimies nākamreiz, cik labāk ies. Kaut gan šodien jau var nebija slikt. Jā, no gada labi sāka. Jā, nu, Haralds sāku šodien. Es vakar sāku. Nu, Valtam vēl jāsāk. Viņš tur raka to blindāšu, kur tie žetā. Nu, tas paskaties, bija aizgājis. Viņš īstenībā nepareizo raka tur citur. Vai tur blakus bija vēl viens. Vai viņš vienkārši bija aizaudzis un Valtam vienkārši negribējās viņu rakt. Tā kā tā.